Mācēt nošķirt, kā jūtas no darba, tā arī metāli no stikla. Lai arī ceļi šķiras un jūtas ir dalītas, spēt gūt izšķirošus punktus un aizvest Latviju līdz šķiratlona virsotnē. Tā par rosinošā klipā par atkritumu šķirošanas iniciatīvu Latvijā tiek apspēlēti ar šo procesu saistīti darbības vārdi. Lai arī Latvijā zaļais punkts jau kopš pavasara par atkritumu šķirošanu runā, vieglā gaisotnē ar humoru mudinot cilvēks to darīt ikdienām, Mūsu valstī uz Eiropas fona joprojām ir visai zemi panākumi šajā vidai nozīmīgajā jautājumā. Kāpēc tā, to mēs vaicāsim Latvijas zaļā punkta direktoram Kasparam Zākulim. Labrīt! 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 Ar to arī sāksim. Kāpēc tad, ja mēs balstāmies uz Eurostat datiem, kas, es pieļauju, nav pārāk novecojuši, tie šogad ir bijuši pavasarī vai vasaras sākumā par to, ka Latvija ir 18. Vietā Eiropas Savienības valstu vidū tieši atkritumu šķirošanā? Nu, mēs arī pārāk sen neesam Eiropas Savienībā. Tomēr katru gadu Latvijas iedzīvotāju labklājība pieaug, un Eurostat dati rāda, ka mēs gadā saražojam 433 kg atkritumu, jeb 1,22 kg dienā. Protams, šķirošanā mēs stipri atpaliekam, mums ir sašķiroti 20% no visiem sadzīves atkritumiem, un varētu labāk, varētu pat pārstrādāt līdz 70%, ja mēs tiešām godprātīgi sašķirot un nosūtīt visu pārstrādē. Un jūs pieminējāt SKDS aptaujā, kur mēs veicām 45% Latvijas iedzīvotāju šķiro. Un, protams, ka šķirotu vēl vairāk, ja būtu pieejama šī te infrastruktūra. Jūs paši šķirojat ikdienā atkritumus? Nu, lūk, te mēs nonāksim līdz reālajiem piemēram, Jā. Kurus arī gribēju pieminēt par iespēju kaut kur viņus var jau, protams, niekoties ar tējas maisiņu un dažādu jogurtu burciņu salikšanu atsevišķi un uzkrāt mājās 3-4 maisus un pēc tam viņus vai ar mašīnu vest līdz kādam konteineram vai arī tādu svinīgu iznešanu organizēt, lai to varētu kaut kur nogādāt, runāt par to, kurā brīdī tad mēs kā klipos arī ironizēts par sportu Jā. Un izaicinājumu domājam, lai infrastruktūras pieejamības viedokļu un kad mums šie konteineri ir pieejami. Nu, nav jau tik sarežģīti šī tas šķirošana un patiesībā Mūsu pieredze rāda, ka šķirošana tas ir ieradumu jautājums. Tas ir tieši tāpat kā jūs no rīta izejat no mājas, jūs nedomājat iztirījāt zobus vai neiztirījāt, aizslēdzāt māju vai ne, jūs to izdarat automātiski. Teikšu godīgi, es iepriekšējā dzīvoklī to darīju, bet pārraucoties uz citu dzīvokli, kur nav šis man pamazām rokām trīcot kātā, nu tad tagad viss jāmet atkal kopā, šis paradums sāk zust. Jā, latviešiem ir ļoti labi pasaka par to laimes lāci, un es aicinātu visus Latvijas iedzīvotājus negaidīt, kamēr viņiem kāds atnesīs un noliks šīs te iespējas pie namdurvīm. Ir jāiet aktīvi un jāpieprasa. Katram namam ir nama apsaimniekotājs. Katrs nama apsaimniekotājs slēdz līgumu ar atkritumu izvešanas kompāniju. Lūdzu, jūs kā iedzīvotājs taču maksājat par šiem pakalpojumiem. Pieprasiet. Viņiem ir pienākums darīt arī to tādā šķirošanas, ka nevar ienākt prātā. Jums ir tiesības, pieprasīt. Negaidiet. O, jā, mums tiesības pieprasīt, vai nama apsaimniekotājiem ir pienākums piepildīt šo prasību? Vairumā pašvaldība ir noteikti saistošie noteikumi, kur šī šķirošana ir uzlikta par pienākumu. Protams, cik godprātīgi katrs pild šo pienākumu, tas ir cits jautājums. Bet gal galā pašvaldība taču ievēlēt jūs. Jūs katreiz pajautājat deputātam, kad būs mums šķirošanas konteineris. Mēs turpināsim runāt, bet jāatgādina fonā, kas mums tur īsti dejo un kas tur notiek. Tātad tas ir trenere, šķiratlona trenere Viktorija, kas darbojās. Jā. Jūsu akcijas iniciatīvas šķiratlons fikcionālais tēls. Jā. Jā, Latvijas zaļais punkts ir radījis Vislatvijas šķiratlona, kurā mēs ļoti atraktīvā veidā aicinam iedzīvotājus pievērst uzmanību atkritumu šķirošanai un padarīt to par ieradumu. Bet es vēl par to pieprasīšanu gribētu pajautāt. Vai pietiks, ja es viena pati mājas iedzīvotāja tagad versīšos ar lūgumu pie apsaimniekotāja, gribu šķirot, nolieciet lūdzu attiecīgas arī konteinerus, vai tur ir kaut kāda mājas iedzīvotāja procentam jābūt? Man ir grūti pateikt, kā katrs apsaimniekotājs ir nolēmis, bet es domāju, jo vairāk iedzīvotāji iesaistīsies šajā šķirošanā, jo labāk jūs tiksiet uzklausīt. Bet kā tad īsti ir ar iedzīvotāju pašu iniciatīvu un vēlmi un nostāju. Jūs minējāt 45% šķiro. Jā. Tas ir vērtējams kā labs rādītājs. Proti, ar iedzīvotāju apziņu un apzinātību ir labāka situācija nekā ar infrastruktūru. Protams, ka vislabākais rādītājs ir tas rādītājs, kas parāda, cik tad mēs faktiski esam izdarījuši. Tātad šie 20%, ko mēs esam sašķiroši, tas ir nepietiekami daudz. Un 2020. Gadā mums 50% no visiem mājasaimniecības atkritumiem ir jānošķiro. Tā kā mums ir krietni jāsarauj. Un te mums tālkā nāk Viktorija. Jā, nošķiro, tas ir tāds pienākums, un ja netiks nošķirots, tad būs kādas sankcijas, vai tā ir tāda laba apņemšanās?
Protams, ka šī te apņemšanās izriet no Eiropas Savienības prasībām, bet es domāju, ka mums nav jāgaida, kad Eiropas Savienība norādīs, ka mums vajag dzīvot tīrā vidē. Es domāju, ka tas mums ir jādomā pašiem, domājot par savu nākošo paaudzi. Daudz tiek runāts par depozītu sistēmu, un visu laiku šī ideja atduras pret politiķu argumentiem nav izdevīga, pārāk dārga izmaksā, un Latvijai līdz ar to neieviest. Jūsuprāt, cik pamatot šie argumenti? Kaimiņu valstīs ir depozīta sistēma. Jā, es droši vien neņemšos komentēt politiķa argumentus. Es pateikšu to, ka depozīta sistēma ir vēl viens veids, kā var savākt iepakojumu. Protams, ka depozīta sistēma aptvērs tikai 2% no visiem sadzīves atkritumiem, kas ir Latvijā, un tas ir paredzēts konkrētiem atkritumu veidiem. Depozīta sistēmas ieviešana izmaksās apmēram 20 miljonus. Nu, un patiesībā notiks mazliet esošās sistēmas kropļošana, jo petpudeles jau tagad cilvēki met konteineros, tad šīs petpudeles vienkārši netiks mestas konteineros, tiks nestas kaut kur nodot. Tad zaļais punkts uzskata, ka depozīta sistēma nav liederīga Latvijai. Zaļais punkts uzskata, ka depozīta sistēma ir ļoti efektīva, bet tai pašā laikā arī ļoti dārga. Un tā būs jāsmaksā Latvijas iedzīvotājiem. Vai tā nav dārga citām valstīm, kur tā ir ieviesta? Ir valsts, kuras atsakās no depozīta sistēmas. Kuras? Pēdējā laikā ir atteikušās. Malta vispār neieviesa un es nemaldos Nīderlanda. Jā, un Igaunija, piemēram, varbūt līdzināmies tuvākajiem. Līdzināmies salīdzināties tomēr ar mūsu tuvākajiem. Mums ļoti patīk salīdzināties. Paraugs, bet jā, bet mēs esam dažādos parametrus atkal priekšā Igauniem un Lietuviešiem. Igauni ievieš 2005. Gadā šo sistēmu, tad, kad viņiem šķirošana vispār nebija attīstīta. Un tas bija vienīgais veids, kā vismaz kaut ko sašķirot. Iemetīt pozitīvo dzirksti pašapziņā. Ar ko mēs esam priekšā? Jā. Ar ko mēs esam priekšā? Mums ir visgarākā jūras krasta līnija. Nu, tas mēs tā kā varētu salīdzināties. Nē, jūs iepriekš sacījāt, ka ir kaut kādas pozitīvas arī mums pašiem iezīmes pret kaimiņiem, ka mums ir citas pozīcijas, ka dažos parametros mēs esam pārāk par viņiem. Mēs pieņemam, ka jūs runājat par atkritumiem un to šķirošanu. Mēs paņēmu vieglāko piemēru. Par dabu. Labi, šovasar skaļāk izskanēja vairāk gadījumu par nelegālajām atkritumu izgāstuvēm. Bija Jūrmalas ugunsgrēks, daudz pārunātājs arī riepu novietnes, kur glabāšanas apjomi daudzkārt pārsniedz atļauto arī sodu tur sāk likt. Vai jums nešķiet, ka tomēr tāda nesamērība pastāv, ka mēs runājam par atkritumu šķirošanu, tai pašā laikā pie mums tik daudz nelegālo izgāstuvi vispār ir? Un, ka mēs mēģinām izķert blusas, kamēr reāli būtu ar ziloņiem jāsāk. Es katrā ziņā ļoti uzslavētu valsts vidas dienesta aktivitātes, kas pēdējā laikā ir ļoti, ļoti pamanāmas, un kad viņi nopietni pieķērušies šim te kontrolas jautājumam, un, protams, ka tas nav pieņemama, ka Latvijā tiek ievest atkritumi, un pēc tam, kad mēs pieķeram pie rokas, tad pēkšņi neskapēc izceļās ugunsgrēki. Jā, nu nav pieņemama pilnīgi noteikti, vai jūs redzat, ka tiek valsts līmenī arī notiek aktīva rīcība, proaktīva rīcība, lai novērstu šo atkritumu ievešanu? Tas, kas ir pamanāms pēdējā laikā, noteikti jā, attiecībā, piemēram, uz tām pašām riepām. Ļoti naudīgs bizness, diemžēl. Kāpēc diemžēl? Tiem, kam tas ir naudīgs, tiem ir naudīgs, jā. Bet katrā ziņā mēs runājam par riepām, jā, tad tika konstatēti šie te pārkāpumi, tika atrasts šīs te riepu glabātuves un teikšu tā, paldies Dievam, kad neviena glabātu no riepām nav aizdegusies vēl šeit pat Rīgā, kas ir atklāts. Nu, tad vēlreiz pie šķiretlona arī atgriežoties sarunas nobeigumā, kā jau pieminēja, tad tādu humoriņu klipos tiek uzsvērts arī, starp citu, par to konteineru jautājumu atgriežoties, ka basketbola arī nečīkst sportisti, ka grosis ir par tālu, bet vienkārši dodas mest bumbu, tā kā ir par tādu izaicinājumu pārvarēšanu runu. Kā īsti tomēr dzīvē nav par daudz to izaicinājumu, kas mums ir jāpārvar. Šeit Viktorija gan mudina, ka ir jāpārvar, jā, tā sportiska trenere saka, bet nu, vai dzīvē nav drusku par daudz tas sports, kā jums izskatās. Nu, mēs vienmēr augstam kaut ko atklāt jaunu un ticiet man, es arī pats mājās šķiroju. Tas ir sākotnēji grūti, kad ir jāmaina mazliet šī te domāšana un nevajag jau nemaz tās jūs iepriekš pieminētās sešas un septiņas kastes tur apakšā. Pilnīgi pietiek tikai ar divām sadzīves atkritumiem un šķirotajiem un to vienkārši var izdarīt. Mēs neskapēc tad, kad aizbraucam ciemos uz Eiropu un tur mums parāda, kā jāšķiro, mēs to pieņemam. Kā pašsaprotam, mēs šķirojam mājās, neskapēc mēs to aizmirstam un domājam, ka tas ir ļoti, ļoti grūti. Nav tas grūti. Un Viktorija ļoti labi to parāda, ka tas ir vienkārši vai tikai mazliet. Ja, varbūt arī nedaudz iedvesmas turpinājumā mūsu sarunas novigumā kādai dziesmas fragmentam no jūsu šķiretlona iniciatīvas. Paldies tik tālu par sarunu. Paldies. Mums arī tā ceļā punkta direktors Kaspars Zakulis bija pie mums. Un vēl nedaudz no šķiretlona arī tā. Es domāju to, ko es saku.
tam šķirojam. Man pārstrāde patīk. Bet tam šķirojam. Bet tam šķirojam. Bet tam šķirojam. Man pārstrāde patīk. Es ticu, ka jūs. Es ticu, ka jūs. Izcelsiet Latviju šķirat lomu savu ideju.